Ko gan mēs varētu pasākt brīvdienās? Mums uzdots izlasīt grāmatu. Garlaicīgi, tik daudz burtu. Kur gan tādi rakstnieki rodas? Mēs Cēlijas pusē jūs jau gaidām. Redzēsiet, ka pat Zemgalē ir izauguši diži cilvēki. Mūsējie? Nāciet! Tās ir rakstnieka Jāņa Jaunsudrabiņa mūsmājas riekstiņi. Jānis Jaunsudrabiņš uzrakstīja balto grāmatu par mani, Jānsi un maniem piedzīvojumiem. Šeit varat apskatīt rakstnieka lietas un iejusties 100 gadu senā lauku sadzīvē. Un pats labākais, te ir arī dabas tā, kas palīdzēs iepazīt manu bērnu dienu pasauli. Re, zaķītis! Vai tev uz pirtiņu jāsteidzas? Pirms mēnestiņš čigāniņš caur eglēm sāk vērties, es jūs gribu aizvest uz Viļa plūdoņa muzeju pie Bauskas. Tur varēsiet paši apskatīt zaķīšu pirtiņu. Uzzināsiet par dzejnieku Vili Plūdoni. Viņš ne tikai uzrakstīja dzejoli par mūsu pirtiņu, bet arī apdzejoja Eža Kažociņu un mazā Anduļa pirmās bērnības atmiņas. Bērni šeit variet rotaļās ar zaķu mammu. Es esmu Sprīdītis. Mums jāpasteidzas. Parādīšu ceļu uz laimīgo zemi Tērveti. Tur ir Annas brigaderes muzejs Sprīdīši. Anna brigadere uzrakstīja pasaku par mani un arī par Maiju un Paiju. Un par princesi Gundegu un kareli Brusu vārdu. Un tēlojumu dievus dabā darbus. Un arī par Lūtausi uzrakstīja. Ka mas un apķērīgs var pieveikt stipro. Ah, kas tas? Re, bērni, tas tak laimes lācis. Skrienam, es gribu noķert laimi! Leciet man mugurā! Lēkšosim uz rakstnieka Andreja Upīša zaļo zemi, Skrīveros! Tur var iepazīt kokus muzeja dārzā un apskatīt ozolu, kas rakstniekam Andrejam Upītim pačukstēja stāstu par mani un sūnu ciema zēniem. Un par to, ka tikai katrs pats ar savu darbu var padarīt pasauli labāku. Jo laimes lācis ir katrā no mums. Arī tevī, draudziņ. Un manī? Un tevī. Re, saulvedis jāja! Sveiki! Mani sauc Antiņš, un šis ir mans zelta zirgs. Dosimies uz Tadinavu, Sēlijā. Tur ir dižā rakstnieka Raiņa bērnības māja muzejs. Dzimtās bērnības mājas stāsta par mazu zēnu Žaniņu, kurš dienās kļūs par lielu personību. Dzejnieku, rakstnieku un politiķi Raini. Viņš uzrakstīja arī pasaku par manu zelta zirgu. Es zinu arī par zelta sietiņu un lēlīti laulīti. Bērnu dienu saule vadīja un iedvesmoja viņu. Mēs uzspēlēsim spēli un uzzināsim, kā auglīgajos Zemgales laukos var izaugt par dižu personību. Arī par prezidentu. Vai tad Zemgalē aug arī prezidenti? Jā, gan. No Zemgales nākuši pirmie 4 Latvijas valsts prezidenti. Te pie ozolniekiem apskatāma pirmā Latvijas prezidenta Jāņa Čakstes māja Auči. Tur var sajust dižā prezidenta domu un darbu spēku. Un te netālu no Dobeles varat apmeklēt Kārļa Ulmaņa muzeju pikšas. Vai grib uzspēlēt jautro ganiņu spēli? Bet nu, dodamies uz Jelgavu! Šeit Svētās Trīsvienības baznīcas tornī sastapsiet viņus visus. Jāni Čaksti, Gustavu Zemgalu, Albertu Kviesi un Kārli Ulmani. Jums jāaug dižiem Zemgalē. Tornī jūs varat iepazīties ar diženiem zemgaliešiem un paviesoties arī virtuālā prezidenta kabinetā. Bija aizraujoši. Arī mēs gribam augt diži Zemgalē. Atbrauc un iepazīsti arī tu!